palīgām kājām. Es iešu ar palīgām kājām, domāju vienalga. Tāda, es tikai tādu, kāds viņam kaut? Ai! Tu patam kājām? Jē! Tā ir bīti. Zīvi, veika! Jungles, я погавался в саксоне. Чисто. Tēti, piemaksa 7 centi. 7 centi. 7 centi. 7 centi. Lokas pat drīt. Ko? Es arī to skepsu, kas tie pat tik tagad. Tie tik tagad pēc... Ā, tur iekšā ir zivs, jā. Tur ir zivs, jā. Bum, jā. Tā, tie ļoti garš. Jā, man ļoti garšo. Septiņi! Es saprotu, septiņi? Kur tās končas? A, kur tās končas? Nē, tu ir cik krāsējās. Nu, iedeku, tu nevedzini. Kur? Ā. Iekšē zivs, tiekšē zivs. Iekšē zivs, jā. Viņķīte. 16. Pa ko mums tagad darīt? Mēs esam jau 4 minūtes, te sēžam galēcībā. Guļavā sastā, mēs esam samaksājuši? Es varu ņem testu? Vē, nu, es to samaksāju. Tad sēd. Ой, там это кошка. Ну, будет.
Un tas bija pa savas labākais veikals.